zinātnes zīmes par svarīgo zinātnē. Vismaz teorētiski open science vai atvērtā zinātne ir veids, kā nodrošināt vienlīdzīgu informācijas apmaiņu starp zinātniekiem un veicināt efektīvāku zinātnes finansējumu izmantojumu. Praktiski, lai gan zinātnes atvērtība ir ienākus politisko un akadēmisko diskusiju dienas kārtībā, vēl daudz ir jādara, lai šīs idejas tiešām darbotos. Tomēr ir skaidrs, ka atvērtība kļūst par arvien prominentāku aspektu lēmumos, kas ietekmē zinātni un pētnieku ikdienas darbu. Lai iegūtu skaidrāku priekšstatu par open science, es, Miķels Grīviņš, runāju ar Izglītības un zinātnes ministrijas augstākās izglītības zinātnes un inovāciju departamentu nozares ekspertu Aleksandru Mārtiņu Blūmu. Sveiks, Aleksandra! Sveiks, Miķel! Tas nosaukums jūsu departamentam ir tik garš, ka es gan drīz izmežģīju mēli, viņu mēģinot izrunāt. Bet, ja tu varētu paskaidrot, kas ir tas, ar ko jūs nodarbojaties? Jā, tad īsumā par to, ko es daru ministrijā, tad kopumā es strādāju ar zinātnes politiku. Un tematiski ar tādām trīs lielajām tēmām. Viens ir nozara griezumā sociālām un humanitārajām zinātnēm, tad ar tēmu pētniecības ietekmes un sistemātiski domāju par veidiem, kā nomērīt un palielināt mūsu ieguldījumu pētniecībā ietekmi, un tad šo trešo tēmu, kas ir atvērtā zinātne. Un tad, protams, programma un aktivitāšu līmenī arī ir dažādas iniciatīvas, ar ko es biežāk darbojos, tā mēs varbūt neiešu dziļi detaļās, bet zem atvērtās zinātnes tēmas ir līdz šim bijis viens tāds lielāks pasākums atvērtās zinātnes pētījums, ko es sagatavoju no ministrijas puses pasūtījumu. Un plāns ir drīzumā no tā rakstīt Nacionālo atvērtās zinātnes stratēģiju. Un paralēli ir arī visādas nelielākas iniciatīvas, tai skaitā arī starptautiski fórumi, ar ko mēs kā Latvija varam iesaistīties atvērtajā zinātnē kā tēmā. Bet to tad droši vien pēc tam pastāstīšu. Okay, tu jau ieskicēji, kāda ir tava pieredze ar atvērto zinātni, bet varbūt tad paejot vienu soli atpakaļ, tiem, kas nezina, kas ir atvērtā zinātne, vai tu vari viegli dot kādu definīciju, kas tas īsti ir? Es neteiktu, ka šī ir precīza definīcija, jo dažādām organizācijām ir dažādas definīcijas, bet principā tā ir jauna pieeja zinātniskās darbības procesam. Citi to redz kā filozofiju, pilnīgi noteikti tā ir arī kustība, kas veicina ciešāku sadarbību, atvērtību un jaunas zināšanu izplatīšanas veidus tādā filozofiskākā līmenī. Un praktiskākā līmenī mērķis ir uzlabot zinātnisko rezultātu pieejamību. Praksē tas dalās tādos trīs pamata blokos. Pirmais bloks ir atvērtās publikācijas. Otrais bloks ir viss, kas saistās un ir ap pētniecības datiem. Un trešais bloks, kas arī paiedzim šī koncepta, bet neiet kopā pirmajos divos blokos, ir šī jaunā tāda trendī tēma, kas ir amatieru zinātne, jeb angliski citizen science. Tātad, ja mēs runājam par atvērto zinātni, tad tā atvērtība zinātnē daudz neatšķirās no atvērtības, kur šis pats jēdziens tiek lietot citur, kā atvērtā programmatūra vai atvērtie dati. Tas principā nozīmē, ka visiem ir piekļuve. Jā, un šīs kustības sevišķi atvērto datu kustība, atvērtās programmatūras kustība un atvērtās zinātnes kustības ļoti arī vēsturiski ir vienu uz otru atsaukušās, un tur tie paši cilvēki ir arī darbojušies, viņas attīstot kā tēmas. Tiem, kas neseko, varbūt šis jēdziens ir jauns, bet tie, kas ir sakojuši līdz atvērtai zinātnē, viņi jau būs pamanījuši, ka pat pirms pāris dienām tika publicēta viena pētījuma rezultāta par atvērto zinātni, tad diskusijas par open air jau ir kādu laiku Latvijā aktuāls. Kā tu skaidrotu, kāpēc šis te jēdziens pēkšņi ir ieguvis tādu prominanci gan Latvijā, gan Eiropā? Tad mazliet paskatoties uz vēsturi. Es teiktu, ka ir tā, ka zem šī atvērtās zinātnes jēdziena atvērtās piekļuves tēma, kas ir specifiski par publikācijām, jau ir bijusi aktuāli diezgan sen, gan pasaulē, gan arī Latvijā. No sākuma, tad, kad sākās open air projekts, tur arī fokus bija vairāk tieši uz publikācijām. Un īsumā viss tas stāsts publikāciju blokā ir tāds, ka klasiskais modelis publicēšanās industrijai ir tāds, ka pētnieki izstrādā kaut kādu zinātnisko darbu, tad no tā to publikācijas, un šīs publikācijas tiek publicētas žurnālā. Un attiecīgi žurnāli un šo žurnālu izdevēji pelna tādā veidā, ka pārdod licences šiem žurnāliem, dažādām akadēmiskajām bibliotekām, zinātniskajām institūcijām,
un arī tirgošos rakstus jebkuram interesentam, kurš vēlas, bet galu lasītājiem ir jāmaksā, lai piekļūtu šiem zinātniskiem rezultātiem. Un tad tas viss tā filozofija atvērtās piekļuves veicināšanai, tas mērķis, uz ko iet, ir tas, ka šīs izmaksas nedaudz pārnes uz publicētāju pusi, un tad gal lietotājiem viņas ir pieejams bez maksas. Un šī lielā tēma jau arī Latvijā kādu laiku ir cirkulējusi, un tas nozīmē, ka arī pētniekiem ir diezgan laba izpratne par atvērto piekļuvi kā tādu tēmu. Kas varbūt ir nedaudz jaunāks, kas ir pēdējā laikā strauji ienāk, ir tieši šo pētījumu datu blokā dažādas Eiropas līmeņa iniciatīvas, tā skaitā Eiropas atvērtās zinātnes mākonis, stingrākas prasības apvāršņa programmās, un tāds spiediens varētu teikt gan no sabiedrības puses uz to, kad ir vēlme pēc zinātnesko rezultātu pieejamības, gan no pētniecības finansētāja puses vēlme padarīt zinātni atvērtāku. Un tad es varbūt īsi varu iezīmēt tos galvenos argumentus, kāpēc vispār atvērtā piekļuve ir, kāpēc par to būtu jārunā. Un šeit iezīmējās tādi trīs argumentācijas grupas. Vien ir šie socioloģiskie argumenti, ka zinātnes, kas tiek uzkrātas no pētniecības, ir vispār sociālās sabiedrības produkts, un tam vajadzētu piederēt sabiedrībai, un tāpēc nav pareizi, ka sabiedrībai nav iespēja tām bez maksas piekļūt. Tad ir vēl tāds morālais arguments, ka zinātni lielākoties finansē no sabiedriskiem līdzekļiem, tā ir nodokļu maksātāja nauda tipiski, un tiek veidotas šīs publikācijas par nodokļu maksātāja naudu, bet tad šiem nodokļu maksātājiem, kas ir samaksājuši par to pētniecību, nav piekļuvi šiem pētniecības rezultātiem. Un tad trešais un pragmātiskākais arguments ir tāds, ka tie ir lieli izdevumi zinātniskajām institūcijām un bibliotekām, un daudzi akadēmiskie izdevēji nodarbojas ar to, ko ekonomikā sauc par rent-seeking, jeb vienkārši viņiem ir prestižs žurnāli, un viņi var iekasēt liels licenšu maksas par žurnāliem, un tas ir vienkārši lielisks biznesis viņiem iekasēt šo naudu un neradīt nekādu papildus pievienoto vērtību no tām. Tie argumenti, ko tu mini, tie jau nav jauni. Un tad mans jautājums ir, kas tad tagad ir mainījies, ka pēkšņi tagad mēs domājam, ka tas ir palicis tik aktuāli? Nu, atvērtās piekļuves blokā, kas ir specifiski runājot par publikācijām, pirmkārt ir šīs stingrākās prasības Eiropas līmeņa pētniecības programmās, un otrkārt mūsu pētniecības sistēma ir pēdējos gados ļoti strauji attīstījusies, un varētu teikt, ka mēs esam beidzot nonākuši līdz tādam līmenim, kur mēs vismaz pētniecības politikas pusē varam daudz sistemātiskāk domāt arī par šo jēdzienu. Un pētniecības datu bloka pusē tur gan ir bijuši tieši pēdējos gados daudz visādas aktivitātes. Es varbūt varu ātri iezīmēt to konceptu, kāpēc ir svarīgi runāt arī par pētniecības datu atvēršanu. Ir tā, ka pirmkārt zinātne kā industrija digitalizējas, kā tas notiek citās arī tālsainiecības industrijās, un mērķis, protams, ir uzlabot efektivitāti tam zinātnieku kopumā. Un pētniecības rezultātā rodās dažādi pētniecības dati, un šos pētniecības datus var viens variants ir izmantot citiem pētījumiem, respektīvi es piemēram veicis aptauju, kur es aptaujājis plašu sabiedrības dalībnieku skaitu par kaut kādu specifisku tēmu, uz tā es izstrādāju vienu pētījumu, bet ja šos datus padarīt citiem pētniekiem pieejams, viņi var izstrādāt papildus pētījumus uz šiem datiem. Un tas tad sniedz to ekonomisko atdevi. Un arī papildus datu atvēršanai ir pozitīva efekta uz akadēmisko integritāti, jeb es droši vien nelikšu kaut kādus neierobežošu savu izlasi, vai neizgudrošu datus, ja es zinu, ka šie dati būs pieejami un citi varēs pēc tam pārbaudīt man pētījumu. Un ir arī tāds jau pirms kādu laiku iznācis ļoti nozara satricinošs raksts psiholoģijā. Droši vien klausītāji būs iespējams par šo dzirdējuši, Many Labs pētījums, kur psiholoģijā mēģināja reproducēt slavens psiholoģijas pētījums. Un tas šokējušais atklājums bija tāds, ka no 28 pētījumiem, ko mēģināja reproducēt, tikai 14 pētījumus varēja reproducēt.
pārējiem nevarēja atrast šo efektu, atkārtot iznojot pētījumus. Doma par pērniecības datu atvēršanu arī ļoti cieši sasaistās ar šīs reproducējumības krīzes mazināšanu. Un visbeidzot, ir runājot par tādām praktiskām lietām, strauji attīstās šī doma, ka tiek veidots datu tīkls, jeb web of data, kur ir dati dažādās jomās, kas ir aprakstīti ar metadatiem, un ir meklētāji, kas var dinamiski meklēt šajos datos, un var uz viņiem veidot, saslēdzot kopā dažādas datu kopas, var radīt dažādas rīkus, risinājumus, un nākotnes produkts, ko līdz šim nevarēja izdarīt. Un tajā kontekstā specifiski viens tāds atslēgas iniciatīva Eiropas līmenī ir Eiropas atvērtās zinātnes mākonis, kas ir no Eiropas puses arī diezgan liela prioritāte kā infrastruktūrai, ko es droši vien pēc tam var detalizētāk izstāstīt, jā, ja tas ir interesanti. Bet tu jau pieskāries kaudzē ļoti interesanti jēdzieni, par kuriem mēs, diemžēl, visticamāk nevarēsim runāt, kā reproducēšanas krīze un akadēmiskā integritāte un digitalizācijas ietekme uz zinātni un datu pieejamību. Bet mums laiks ir nedaudz ierobežots, tādēļ virzīsimies uz priekšu un pieskārsimies tām trijām lielajām atvērtības jomām, kuras tu identificēji, kur ir rezultāti, kur ir dati un kur ir, kā es sapratu, metodes, bet, principā, tu runāji par amatieru zinātni. Ja mēs varētu sākt ar publikācijām. Visiem pētniekiem ir jāpublicējās un tiek sagaidīts, ka pētnieki publicēsies kaut kādas kvalitātes žurnālus, vai tagad tiek sagaidīts, ka arī šīs publikācijas būs atvērtas? Nu, ideālā pasaulē, protams, visas publikācijas būtu atvērtas un bezmaksas gan pētniekiem publicējot viņas, gan tiem, kas viņas lasa, ka viņas ir pieejams atvērtajā piekļuvē. Nekvējoties bez maksas, bet, protams, pasaule tā tieši nestrādā, un tāpēc šobrīd tas iezīmētais scenārijs no tādas konkrēta pētnieka perspektīvas būtu apmēram šāds, ka, ja pētnieki startē apvāršņa programmās vai citās starptautiskās programmās, ir ļoti stingri definēts, ka publikācijām ir jābūt publicētām atvērtajā piekļuvē. Rakstot pieteikumu uz finansējumu, var iebudžetēt šīs rakstu publicēšanas izmaksas, un tad tiek sagaidīts, ka attiecīgi šajos hibrīdu žurnālos, kuros pētnieks var maksāt par savu rakstu publicēšanu, un tad gal lietotājiem viņš ir bez maksas pieejams, tad attiecīgi šī maksa tiek nosegta un paredzēta projektu līmenī. Nacionāla līmenī, protams, mēs saskaramies ar to problēmu, ka, ja mēs visiem ļoti stingri liekam publicēties atvērtajā piekļuvē un maksāt šīs APC izmaksas par publicēšanos, tad tā ir nauda, kas sanāk tiek ņemta nost no, varbūt, pētniecības kaut kādām aktivitātēm, kas ir tieši pētniecība. Un tāpēc doma ir drusciņa izstrādāt tādu stimulu kopu, kas veicinās šo publicēšanos atvērtajā piekļuvē, bet tas nebūs ļoti tāds stingrs uzstādījums ar milzīgu budžeta līniju apakšā. Un tad sistēmas līmenī mēs esam jaunās zinātnes inovāciju pamatostādnēs paredzējuši, ka mēs no visām Latvijas publikācijām virzīsimies uz to, ka 60% pieejami atvērtajā piekļuvē. Un tad otrs ir tas, kad mēs mudināsim pētniekus deponēt savus pirmspublikācijas, ja preprints pirmspublikācijas serveros, tur, kur tas būs iespējams. Tad nacionālās pētījuma programmās, piemēram, valsts pētījuma programmā un fundamentāli lietišķo pētījuma programmā, mēs uzsveram, ka tiek sagaidīts, ka publikācijas ir publicētas atvērtajā piekļuvē. Bet tas nav kā obligāts uzstādījums, bet tas ir tāds, nu, viņš ir nedaudz mīkstākā formā piedāvāts. Un tad droši vien tādā vidējā termiņā būtu jāiet uz to, ka finanšu tabulā ir arī iespēja paredzēt finansējumu šo publikāciju nodrošināšanai atvērtā piekļuvē, ja pētnieki izvēlas to darīt. Okay, tu pieskāries ļoti daudzām interesantām lietām, un atkal mēs visi viņus nevarēsim izrunāt. Viens ātrais jautājums, tu minēji stimulu kopu, vai jau tas apraksts par to, uz ko jūs tēmējat kā ministrija, vai tā jau ir šī stimulu kopa, vai stimulu kopa ir vēl kaut kas? Stimulu kopa šobrīd vēl nav
uzlikt uz papīra. Mums, kā es iepriekš minēju, ir nesen tieši šeit vakar vai aizvakar, mēs publicējām šo pētījumu par atvērto zinātni, ko īstenoja Latvijas Nacionālā biblioteka, Rīgas Tehniskā universitāte, Rīgas Stradiņa universitātes un Latvijas universitātes pētnieki, bija tāds diezgan plašs konsorcijs. Un šis pētījums ļoti konkrēti iezīmēja šos divus scenārijus, uz ko mēs varētu potenciāli virzīties. Viens ir šis ļoti stingrais, varbūt, ziemeļvalsts scenārijs, un otrs ir šis mīkstais scenārijs, ko es tikko minēju, kas ir šī nosacījuma kopa. Un tas šobrīd indikatīvi mēs virzamies tajā otrajā virzienā, bet šis lēmums tiks finalizēts līdz ar Nacionālo atvērtās zinātnes stratēģiju, kas taps kā tāds konkrēts dokuments, kur visi šo aktivitāšu kopu tiks konkrēti iezīmēt un izies cauri arī procesam, kas to formalizē kā oficiālo politiku. Tad, ja es pareizi saprotu, ka nākošajos pētījumu pieteikumos ir jāņem vērā, ka viņiem varētu nākties pieteikt jau kaut kādas atvērtās publikācijas. Jā, un es teiktu, ja tu šo pašu jautājumu uzdot pēc 20 gadiem, tad atbildi būtu noteikti jā, bet šobrīd to precīzi, kā tas tajā dažādu pasākumu kopas pasākumos tiks ieviests, to es nevaru vēl pilnībā skaidrs pateikt. Bet jau šobrīd pēdējās, manuprāt, 3 vai 4 valsts pētījuma programmās ir bijis šis uzsvars nolikuma līmenī uz to, ka tiek sagaidīts arī atvērtās piekļuves publikācijas. Ir papildi jautājumi, un pēc tam mēs ticamāk virzamies no publikācijām prom. Bet pirmais ir, ka, ja par datiem es ļoti skaidri redzu, kā atvērtība palielina kvalitāti, tad par publikācijām, un varbūt tas ir tikai sociālo zinātņu jautājums, bet esmu dzirdējis viedokli, ka open access publikācijas principā nekutējās tik augstu un ir ar zemāku kvalitāti. Vai šajā jomā tev ir kaut kas sakāms, kā saistās zinātnes kvalitāte publicēšanā ar atvērtību? Nu, šis ir tāds arī akadēmiskajā literatūrā tāds vēl joprojām nedaudz strīdīgs jautājums. Es tikai varbūt iezīmēšu to kā droši vien par to būtu jādomā pētniekam Latvijā. Piemēram, ja es esmu pētnieks un es rakstu tēmēju publicēties tajā jomā, kur es nodarbojos ar pētniecību, man ir plašs spektrs parasti ar žurnāliem, kurās tiek publicēti raksts par manu pētniecības tēmu. Un, teiksim, daļa no šiem žurnāliem būs atvērtajā piekļuvē, daļa nebūs atvērtajā piekļuvē, daļa būs nekvalitīvāk un daļa būs kvalitatīvāk. Un man šķiet, ka tikt sev piemērot līmeņu kvalitātes žurnālā var gan šajos slēgtajos žurnālos, gan atvērtajos žurnālos. Tāpēc izņemot, ja ir kaut kādi ļoti specifiski gadījumi, ka ir kaut kāds konkrēts specifisks žurnāls ļoti šaurā zināt, nozerē, kurš nav atvērtās piekļuves žurnāls, es neteiktu, ka tas, ka raksts tiks publicēts atvērtajā piekļuvē, nozīmē, ka šis raksts būs zemākas kvalitātes žurnālā. Ok, un tad otrs jautājums vēl par publikācijām, ka nu, līdz šim ir pētniekiem kaut kādu piekļuvu datubāzēm, kur es ticamāk, ka pētnieks pats no savas kabotas īsti nejūt to raksta izmaksu, kad viņš pērk to gala versiju no izdevniecības. Kā tas mainīsies tajā brīdī, kad parādās šī tie jaunais uzstādījums, ka par rakstu maksā nevis tad, kad gribās viņu nopirkt, bet tad, kad gribās viņu publicēt? Un kāds maina arī izdevniecību pozīciju zināšanu apritē? Jā, nu tā visa virzība ir uz to, ka visa šī publicēšanās nozara maina savu biznesa modelu no tā, ka tā, kad piekļūst šiem rakstiem, tajā brīdī tiek iekasēta nauda vai caur licencēm, no tā, kad attiecīgi šie publicētāji maksā. Un tas praktiskajā līmenī, protams, būs jāiestrādā jaunas stimulu programmās un jauni mehānismi, kā šīs izmaksas sekt, tagad šī transformācija notiek, bet sistēmas līmenī tā cerība ir, ka viss šī virzība samazinās kopējās izmaksas, jo galvā nu, pētnieks maksā par publicēšanos, bet tad šī nauda tiek pieprasīta pētniecības finansētājiem. Un pētniecības finansētāji šajā gadījumā pērk
Nu, vai vismaz palīdz zinātniskajām institūcijām arī iegādāties abonēšanas makšu žurnālos. Atsevišķi jautājumi specifiski Latvijas kontekstā ir par šo žurnālu licenžu iegādi un par to, ka mums to vajadzētu darīt, nu, būvēt lielākas konsorcijas un sistemātiskāk domāt, kā strādā žurnāla licenžu iegādes procesu un vienošanās ar izdevniecībām. Un šī arī bija viena no atslēgas rekomendācijām, kas parādījās atvērtā zinātnes pētījumā, kad par šo būtu jādomā specifiskāk un arī vairāk labāk jāsatarbojas mūsu ministrijai, kultūras ministrijai, Latvijas Nacionālajai bibliotekai, universitāšu akadēmiskajām bibliotekām, un šī būtu viena tāda joma, kur būtu arī jāfokusējās. Tad man būtu vēl daudz jautājumu par publikācijām, bet virzamies tālāk, jo jūtam tā saruna pārāk interesanti, un es uz katru lietu varētu vienkārši te iestrēgt, runājot stundu tikai par katru no šiem jautājumiem. Bet tad otra lieta, ko pieminēju, ko var atvērt, ir dati. Un dati, protams, atvērt ir grūtāk nekā publikācijas. Varbūt var pastāstīt, ko nozīmē datu atvēršana? Jā, nu, bieži tāds dzirdēts stereotips ir tas, ka zem atvērtās zinātnes mēs sagaidām, ka dati arī viss tiks atvērti. Īstenībā man labāk patīk to pasniegt no tādas puses, ka ir jāievēro divi principi, ja mēs runājam par datu atvēršanu. Pirmais princips ir tāds, ka datiem būtu jābūt tik vien atvērtiem, cik iespējams. Mēs nerunājam par to, ka visi dati ir atvērti, jo vienmēr būs sensitīvi dati vai konfidenciāli dati. Un ir iemesli neatvērt specifiski dati, vai tie ir personu dati, vai ir kaut kāda ētiska apsvēruma šos datus neatvērt, vai ir, tiksim, komerci noslēpumi. Ir vairāk iemesli, kāpēc dati nevarētu būt atvērti, bet vienlaikus nav pieņemam, ka pētnieks par publiski finansētiem līdzekļiem rāda datu kopu, un tad visu savu pētnieku karjeru nedalās ar šiem datiem un turpina rakstīt publikācijas tikai viens pats, balstoties uz šiem publiski finansētiem datiem. Publiskais finansējums nevar tikt izmantots kā, nu, tāds advantage viena zinātnieka karjerā? Datu blokā, jā. Un, ja mēs runājam par metadatiem, jeb datiem par to, kādi dati ir, tad šiem metadatiem vienmēr būtu jābūt atvērtiem. Tas ir droši vien tāds diezgan stingra pozīcija, kas arī Eiropā pētniecības finansētāji uz to uzstāj. Piemēram, man ir biomedicīnā klinisko pētījumu dati, kur ir sensitīvi personu dati iekšā. Šos datus es, protams, nepadaru publiski pieejams un atvērts visiem, bet es vismaz norādu, kādi dati man ir, cik datu vienības tur ir, kas ir kontaktpersonas, ar ko šiem datiem ir piekļūt, ja iespējams, un nu, vismaz aprakstu šīs datu kopas esamību, un metadatus pēc tam padaru pieejams. Tas uzskaitījums par to, ko tikko devi, kas ir, kam tas ir pieejams, un kādi tieši tur iekšā ir dati, tie ir šie metadati. Jā, un ja mēs runājam par to, kur šos metadatus likt, tad ja mēs runājam par pētniecības datu repozitoriem, kuros var glabāties gan pētniecības dati paši kā dati, gan arī vienkārši šie metadata apraksti par to, kāda pētniecības data vispār eksistē arī ārpus šī repozitorija. Ja tas bija, laikam, man nākošais jautājums, ka, nu, var visu kaut ko likt online un visu kaut kur, bet ja cilvēki to nemāk atrast, tad no tā īsti nav jēga. Vai tu var pakomentēt, kāda ir šī saiknes ar to, kas tiek uzlādēts kaut kur online, un kā no otras puses, vai kur cilvēku, kuram gribētos atrast, kas ir uzlādēts online, to meklēt? Jā, nu, vispirms no tāda pragmatiska pētnieka viedokļa, man ļoti patīk, ir tāds viens slaids, kas pēdējā laikā kļūst diezgan populārs, tāda trete, kur man likt mans pētniecības datus. Un tad pats sliktākais variants ir turēt viņus uz savu datoru savā flešā, nevien nedalīties. Otrs jau drusciņ labāk vieta, kur viņus likt ir uz, teiksim, nu, ja tie nav sensitīvi dati, kaut kāds pamatot iemeslu slēgt dati, turēt uz universitātes FTP serveri. Tad nākamā labākā vieta ir publicēt projektu mājaslapā un varbūt universitātes mājaslapā. Tad trešais, kas ir vēl labāka vieta, kur viņas publicēt, ir šie pētījumu datu, vispārējie pētījumu datu repozitoriju. Piemēram, viens piemērs ir Zenodo, kas ir apāršņa vispārējais pētījumu datu repozitorijas. Un tur tieši šī ir tā stadija, kad tiem datiem jau
tās platformas, kur tos daudz ievieto, viņiem jau ir pareizie metadata lauki, kur rakstīts nosaukums, licence, unikālais identifikātors. Viņiem jau sāk parādīties visi atribūti, kam, kas palīdz šos datus sameklēt galu lietotājiem. Tad nākamais solis šeit trepē ir institūcijas, vispārējie pēcniecības datu repozitori. Un šobrīd šis Latvijā ir tāds kā neliels caurums, jo mums nav šobrīd piemērot šādu tipu repozitori. Un vēlāk, ja mums būs laiks, es varu izstāstīt par vienu iniciatīvu arī no mūsu puses, veidot šādu pēcniecības datu repozitori tīklu institūciju līmenī. Nu, un tad, ja mēs runājam par pašām labākajām vietām, kur deponēt pēcniecības datus, kas arī veicina to, ka šos datus reāli atkal izmantos un reāli varēs sameklēt datus galu lietotāji, ir likt nozara specifiskos repozitorijos, un šeit var minēt, piemēram, biomedicīnā ir MBL EDI, valodu zinātnē ir šis Clarin infrastruktūra, kurā ir labā, piemēram, valodu korpus, un ļoti daudz zinātnes nozarēm ir šāda tipa nozara specifiskie repozitorija, kur glabājas noteikta tipa nozaras dati, kas ir arī cik vien iespējams standartizēt un līdzīgi aprakstīt, lai, piemēram, no viens praktiski piemērs Clarin datiem dildi izstrādā mašīnu tulkošanas risinājumu. Clarin datubāzēs var atrast sakodāts valodu datus, ko attiecīgi dildi pēc tam var izmantot, lai trenētu algoritmus, lai veicinātu to, kad ir labāk mašīnu tulkotāji. Tad, ja es pareizi saklausu, tas, ko tu saki, ir, ka ja agrāk pētniekiem vajadzēja zināt, kuros žurnālos viņa nozarē publicējas, tad tagad pētniekam vajag zināt arī, kurā datubāzē potenciāli viņa nozarē tiek uzglabāti dati. Jā, tieši tā. Un pētniekiem, kas ir vairāk strādājuši ar starptautiskiem projektiem, būs zinām arī tāda lieta kā datu pārvaldības plāns, kas ir konkrēti rakstot projektu pieteikumu, tas, kur tu apraksti, kādas datu kopas veidosies pētniecības rezultātā, kur šie dati nonāks un kā viņas pēc tam varēs izmantot. Un mums arī šobrīd nav vēl, protams, apstiprināta mūsu atvērtā zinātnes stratēģija, bet ir doma arī, ka varētu potenciāli ieviest šos datu pārvaldības plānus. Bet ja ir pētnieki, kas nekad šāds plāns iepriekš nav rakstījuši, nav jāuztraucās, ka tas ir kaut kāds milzīgs administratīvais monstrs un ļoti sarežģīts darbs, kuram jāparedz ir liels slodzes, lai to sagatavotu. Ir tāds data curation centrs, kas ir apkopojis labākās veidlapas šiem datu pārvaldības plāniem. Un ideālā gadījumā viņus caur, tas ir kaut kāds online rīks, kas tev izved cauri visam tam procesam, uzdod jautājumus un tu aizpildi attiecīgās anketas un pēc tam tiek uzģenerēts šis datu pārvaldības plāns. Ok, tad ja kādam no klausītājiem vajag taisīt datu pārvaldības plānu, tad Data Creation Center ir viena vieta, kur iegūt informāciju. Jā, dcc.ac.uk, ja es pareizi okay. Papildus, varbūt tev ir arī kāds ieteikums, ja kāds grib, tagad viņam ir pētījums, kurā dati ir ievākti jau pirms gada, un tagad viņš domā, jā, es noklausījos, un Aleksandrs man tiešām motivē uzlādēt kaut kur šos datus, kur varētu saprast, kā darboties ar metadatiem, un vai kurš katrs var darboties ar metadatiem. Jā, nu, ja šī ir nozara specifiska datu kopa, un šai nozarē jums ir kāds paziņa vai kolēģis, kas māk jau strādāt ar datiem, tad es noteikti aicinātu griezties pie viņiem un prasīt, kur jūs liekat savus datus, kas ir tā vieta, kur cits pētnieks šajā nozarē dalās ar saviem datiem, un tad mēģināt tos datus novietot tur. Ja neizdodās atrast šādu padomu, tad es aicinātu izmantot šobrīd Zenodo, kas ir CERN serveros Šveicē pieejams vispārējais pēcniecības datu repozitorijs. Man šķiet, tur var jebkuras datus pārvest līdz 50 megabaitiem augšupielādēt. Un viņš parāda jau tos pamat metadata laukus. Tur var ievadīt nosaukumu, licenci tipu. Nu, tādi ļoti, ļoti primitīvi aprakstīt, kas tie tādi par datiem. Un Zenodo viena pozitīva priekšrocība ir tas, ka viņš uzreiz piešķir šiem datiem unikālu identifikātoru, jeb to DOI numuru. Un DOI numuru var pēc tam izmantot gan citējot datu kopus, gan arī nākotnes daudzlīmeņu sistēmās un Eiropas atvērtās zinātnes mākonī šie dati varēs integrēties, ja viņiem ir šis unikālis identifikātors. Ok, tad digitāla objekta identifikātors ir viena lieta, par kur arī ir jāpaturprātā. Bet papildus vēl pēdējais jautājums par datiem.
Tu sniedz piemērus no biomedicīnas, no psiholoģijas, no sociālajām zinātnēm. Vai darbojoties ar šiem atvērtās zinātnes jautājumiem, tu redzi, kas tad dažādām zinātņu jomām tieši datu atvērtības kontekstā ir atšķirības? Latvijā pilnīgi noteikti. To arī parāda mūsu šis pētījums, kur tika intervēti diezgan daudz gan pētnieki, gan prorektori, ka ļoti ir jomas, kas ir pieredušas strādāt ar datiem, un ir jomas, kur sevišķi, es domāju, humanitārās zinātnes, kur līdz šim tā praksa ir nedaudz pieklibojusi. Bet es gribētu teikt, ka nevajag droši vien bīties no datiem un savu vienalga, kurā jomā esošo datu komplektu vismaz pamēģināt ievietot Zenodo. Ir salīdzinoši vienkārši lieta, ko izdarīt, un tad pēc tam no tā tad var turpināt šo izaugsmu. Tā kā es domāju, ka tas ir stereotips, ka pētniecība datu jautājumu attiec tikai uz atsevišķām dabas zinātņu jomām, un ka, piemēram, kādam vēstures vai literatūras pētniekam nebūtu nemaz par to jādomā. Jā, piekrītu, un manuprāt, mēs jau varētu mums ilgi runāt arī par kādas ir attiecības starp datu deponēšanu un personas datu aizsardzību, bet tā kā mums ir jāvirzās priekš, tad varbūt virzamies pie trešā lielā bloka, ko tu nosauc par amatieru zinātni, kā es šodien uzzināju, ka tā to sauc. Tad es to vairāk atpazinu pēc Citizen Science. Vai tu varētu pastāstīt, kas tas ir par zvēru? Jā, es varbūt vispirms izstāstīšu īsu anekdoti. Tad kopumā, kāpēc Citizen Science latviski sauc par amatieru zinātni, jo bija Zinātņu akadēmijas valodas terminoloģijas komisijas sēde, kur šo jautājumu apskatīja, un tika pieņemts lēmums, ka šis latviskojums tiek atveidots līdzīgi kā amatieru teātris, un tāpēc radās šis termins, bet daudziem nozarē tas kaut kā asociējas ar neprofesionalitāti un tādu paviršību un nemāku. Un tāpēc šobrīd mēs palūdzām Valsts valodas centram vēlreiz pārskatīt šo un tad vienreiz kārtīgi nolemt, kā tad šo terminu mēs latviski saucam, vai tā ir pilsoņu zināt, vai entuziastu zināt, vai amatieru zināt. Jebkurā gadījumā doma šim visam terminam citizen science ir iesaistīt sabiedrību zinātniskajā procesā, un tas varbūt gan tīri ģenerējot datus, gan formulējot hipotēzes, gan finansējot specifisku pētniecību un iesaistoties šajā procesa daļā, gan dažādās citās formās. Un literatūrā pastāv vēl diskusija un nav vienots viedoklis par to, kur tieši ir robežas citizen science. Bet kopumā lielākoties šie projekti Latvijā, vismaz, kas mums ir tieši uz šo datu iegūšanu fokusēti. Un mums ministrijā ir neliels šādu iniciatīvu kartējums, tiešām neliels, ir 10 pilsoņu zinātnes vai amatieru zinātnes iniciatīvas nokartēts. Un no tādām populārākajām es varētu nosaukt dabas datus, ko droši vien daudz klausītāji būs varbūt arī paši iesaistījušies. Un ir arī projekts Latvijas pilskalni, kur tiek publicētas bildes no lidāru datiem ap dažādiem pilskalniem, un tad amatieri, arheologi var šos datus izmantot, lai nodarbotos ar arheoloģiju. Kāds tam visam mērķis? Primārais mērķis ir iesaistīt sabiedrību pētniecībā, un šis plašākais zinātnes komunikācijas aspekts, un otrs ir reāli radīt jaunas zināšanas un pētniecības ietekmi, kas ir tieši tas pats mērķis, kas parastai pētniecībai. Jo tas ir tāds, vismaz amatieru zinātnes entuziasti noteikti nepiekritīs, ka tā ir tikai tāda, tas ir tikai veids, kā iesaistīt sabiedrību, un viss labums ir tikai šo amatieru zinātnieku pusē. Īstenībā šie amatieru zinātnieki reāli rada lielu pievienoto vērtību arī pētniecībai. Un te es varu minēt vienu starptautisko piemēru, kas arī viens no pirmajiem tādiem skaļākiem amatieru zinātnes projektiem, kā bija tāda mājaslapa, kurā bija no teleskopiem salādātas bildes ar galaktikām. Un šīs galaktikas bija jāklasificē, bija neliela pamācība, kā atpazīt, kura galaktika ir kura tipa, un šie amatieru zinātnieki klasificē šīs galaktikas, un pirmkārt tas pētniekiem ļoti ietaupīja laiku, ka nebija jālabu doktorantu, lai šo darbu darītu. Bet otrkārt tika radīts pietiekami liela datu kopa ar klasificētajām galaktikām,
uz to pēc tam varēja uztrenēt mākslīgā intelekta algoritmu un automatizēt šo procesu. Tā kā jau šobrīd galaktika klasifikācija var darīt automātiski, pa lielam pateicoties tam, ka šie amatieru zinātnieki sākotnēji palīdzēja izdarīt šo smago darbu. To arī iezīmēja, ka ir tavos konkrētajos piemēros bija ļoti konkrēta saikne starp zinātniekiem, kuri nodarbojas ar konkrēto jautājumu profesionāli un amatieriem, kuri nāk talkā risināt kaut kādus uzdevumus. Vai tā ir tipisks veids, kā domāt par amatieru zinātni, ka tur būs zinātnieki, kas dara kaut ko, un amatieri, kas dara kaut ko? Es personīgi uzskatu, ka jā, bet es zinu, ka domas dalās. Ir arī tāds... sabiedrība, kas vēlas nodarboties ar kaut ko, kas klasiski tiek saprasts kā zinātne, nesasaistot ar šo formālo zinātni. Kad šādas darbības arī klasificētos zem amatieru zinātnes terminu, bet es teiktu, ka tomēr diezgan svarīgi šis sasaist ar formalizēto un institucionalizēto zinātni. Es neesmu daudz lietojis amatieru zinātni, bet šķiet, ka tajā, ja tas netiek sasaistīts ar formālo zinātni un atskaitīšanās kritērijiem, ir arī draudi par to, ka tas var novest pie ļoti saudabīgu rezultātu tādas fikcionālas sistematizēšanas. Attiecīgi leģitimēt sazvērstības teorijas vai vēl kaut ko. Vai tas būtu uzturams kā drauds, vai arī es lieki satraucos te? Es domāju, ka tādā populācijas līmenī droši vien profesionāli zinātnieki ir kompetentāk zinātnē un viņiem ir mazāks risks kaut kādas nepaties teicinājums izdarīt nekā tādiem, kuriem nav šī formālā pieredze. No otras puses ir kvalitāte varie arī starp profesionāliem zinātniekiem, un droši vien ir arī ļoti kompetenti amatieru pētnieki, tāpēc es varbūt tik viennozīmīgi neteiktu, ka tā ir. Vēl pēdējais jautājums par amatieru zinātni. Vai tās nozīme būs vienlīdz liela visās zinātnes jomās, vai arī mēs redzam, ka ir kaut kādas jomas, kurās tas ir ļoti svarīgi, un tad ir citas, kuras patiesībā tam var īsti nepievērst uzmanību? Visām zinātnes nozarēm vajadzētu domāt par to, kā iesaistīt sabiedrību savā zināju nozarē, un tur, kur tas būs piemērots, tur būtu jādomā arī par dažādām amatieru zinātnes iniciatīvām, kuras var veidot. Bet noteikti nebūtu tā, ka pilnīgi katram pētniekam būtu jādomā par un liels laiks jāvelta specifiski tieši amatieru zinātnē, drīzāk tas ir vienkārši viens tāds ļoti noderīgs rīks un noderīgs virziens, kā, ja tas ir piemērots, tad iesaistīt sabiedrību. Pieņemot, ka mēs esam vismaz daļēji vai virspusē ātri izskrējuši cauri trijiem virzieniem, ko tiezīmē sākumā, varbūt nedaudz par nākotni. Kā tu saskati, kas ar zinātnes atvērtību notiek nākotnē un kā tas ietekmē to, kur zinātne attīstās? Nu, noteikti, ka virzība uz zinātnes atvērtību kā tāds trends palielināsies. Man šķiet, ka šis termins atvērtā zinātne kļūst arvien konkrētāks. Man šķiet, ka arī vismaz redzot, kas notiek citās dalībvalstīs ar atvērtās zinātnes stratēģijām, ja šie pirmie atvērtās zinātnes konceptualizējumi bija diezgan tādi vispārīgi un filozofiski, tad tagad jau ir to konkrēti saprot publikāciju bloku, pētniecības datu bloku, zem pētniecības datu bloku ir aktivitātes, ir labā praksa pilsoņu zinātnē, ir pētnieku prasmju treiningi, ir infrastruktūras. Nu, tas viss sāk ļoti jau konkretizēties pasākumos. Un man liekas, ka tas ir ļoti svarīgi, jo kamēr tas ir kaut kas tāds abstrakts un vāji definējams, tikmēr to ir ļoti grūti virzīt no tāda reālas darbības perspektīvas. Un otra lieta, kas man šķiet būs aktuāla nākamajos gados, ir tieši šis pētniecības datu bloks. Tur ir diezgan liels darbs priekšā, gan veidojot datu tīklu, gan attīstot to vairši iepriekš minēto Eiropas atvērtās zinātnes mākoni, gan arī vienkārši veicinot digitālo transformāciju zinātnē. Un man šķiet, ka būs ļoti daudz gadu jautājums distribūcijas aste, garā aste, ar pētniekiem, kas ļoti lēni digitalizējas savā darbībā. Viens caurvīja motīvs, ko es dzirdu, ir infrastruktūra. Un es pieņemu, ka arī tajā brīdī, kad runāju par infrastruktūru, protams, hardvēru un ļoti reālām lietām, bet arī gan jau par kodiem, nezinu, organizacionāliem risinājumiem. Kā tu saskati, ko tur mēs redzēsim, kas mainīsies un kas attīstīsies? Jā, es domāju, ka zinātniskās institūcijas
arvien lielāku uzmanību pievērsīs tam, ka visā pētniecības data apstrādes ciklā ir dažādi rīki, kas ir pieejami pētniekiem, gan elektroniskās laboratorijas grāmatas, varbūt dabaszinātnēs strādājošiem, gan dažādi mākoņi risinājumi, kuros pētnieku komandas var kopīgi strādāt pie sensitīviem datiem, gan dažādi ilgtermiņa arhīvi tiks attīstīti. Un es tādu sistemātisku šādu aktivitāšu attīstību, es redzu, ka ļoti veicinās šo datu pārvaldības plānu ieviešanu, jo tad attiecīgi šajā datu pārvaldības plānu veidlapā var jau iestrādāt to, ka tiek mudināti pētnieki izmantot konkrēts risinājumus, kas tiek piedāvāti. Un vēl jāpiebilst, ka Eiropas atvērtās zinātnes mākoņa un OpenAir un no Eiropas komisijas puses nākošo iniciatīvu klāstā ir plānots arī šāds portāls ar dažādiem tādiem īstenībā ir jau testu versiju pieejami, es pēc tam atsaucēs ielikšu saiti ar tieši šiem konkrētiem rīkiem, ko pētnieki var izmantot gan publikāciju gatavošanai, gan pētījumu datu radīšanai, ievākšanai, apstrādēji, nu, pilnā ciklā dažādiem risinājumiem. Sekojuši jautājums, kas no tā, ko tu visi es pateicu, man šķiet, ka tas, par ko tu runā, ka pirmkārt pētniekiem vajadzēs jauns iemaņas, un otrkārt, ka institūtos vai arī vietās, kur notiek zinātniska darbība, vajadzēs cilvēku ar jaunu kompetenci, kas, principā, darbojas tikai ar datiem. Ne tikai tos uzlādējot, bet arī mēģinot vajadzīgo dabūt lejā. Vai tas ir tas, ko tu man pateici? Jā, protams. Un zinātnisko institūciju līmenī ir dažādi risinājumi. Pirmkārt, mēs runājam par atbalstu katram pētniekam strādāt ar pētniecības datiem, zināt, kur iegūt savus jomas pētniecības datus un zināt, kā pārvaldīt savus sevis radītos pētniecības datus. Un tur šo kapacitāti institūciju līmenī var stiprināt ar dažādām lietām. Viens potenciāls virziens ir attīstīt datu čempionus saucamos, kas ir konkrēts augsts kompetences nozares pētnieks, kas strādā konkrētā zinātnes nozarē, kam ir ļoti labi šīs datu prasmes. Un šis cilvēks ir tāda kā kontaktpersona visai arī kolēģiem, kas skaidro, māca un atbild uz jautājumiem par šo pētniecības datu pārvaldi. Tad vēl viens alternatīvs ir veicināt kopumā akadēmisko bibliotēku kapacitāti, bet šis vismaz citu valstu pieredze rāda, ka labāk darbojas tieši veicinot labas publicēšanās prakses, jo tomēr nozarēs pētniecības data apstrāde ir tāds drusku sarežģīts jautājums un akadēmiskās bibliotēkas tipiski pārāk vispārīgi par to runā, un tas nerada tik lielu pievienoto vērtību pētniekiem. Un tad Nīderlandē pilotēt un tagad ļoti plaši izplatās vēl jauns amats, kas ir tās datu stjords, kas ir ar kaut kādu slodzi atbalsts pētniekiem ir zinātniskajām institūcijām, kas palīdz arī pārvaldīt šos pētniecības datus. Par pētnieku individuāli, tad, protams, ir pētniekiem noteikti jābūt šīs pētniecības datu pārvaldes prasmes un arī jāskatās, kādi rīki ir pieejami un datubāzes un risinājumi, kurus var ikdienā izmantot. Klau, par datiem vēl daži pēdējie jautājumi un pēc tam pārvirzamies pie kopējiem jautājumiem visiem viesiem, bet tad viena lieta, kas man visu laiku tā urda, ir saikne starp publiski un privāti finansētiem pētījumiem. Jo šobrīd sanāk, ka atvērtība principā attiecās uz publiski finansētiem pētījumiem. Un attiecīgi skaidrs, ka privātajiem pētniekiem būtu jābūt iespējai izbaudīt datus, kur ir apmaksāti no viņa nodokļa naudas. No otras puses, tas, protams, pētnieks privātajās institūcijās un publiskajās institūcijās novieto nevienādās pozīcijās. Un kā tu saskat, kādas ir šīs attiecības ar privāto un publisko, un kā tas varētu izvērsties nākotnē? Morāli un juridiski atvērtības nosacījumus mēs varam piemērot tikai uz tiem rezultātiem, kas rodas par mūsu naudu. Tas nozīmē, ka, ja mēs runājam par iepriekš, teiksim, vēsturiski vecu valstu pētījumu programmu
ietvaros veidotiem datu komplektiem un publikācijām, mēs nevaram prasīt to atvērtību, ja tajā laikā nebija tāds nosacījums. Ja privāts, ja ir kaut kāds privāts finansējums piesaistīts un šis finansētājs neprasa šo atvērtību, arī mums nav ne instrumenti, ne arī tāds morāls vai kaut kāds cits argumentācijas iemesls pieprasīt, ka šie dati tiek atvērti. No otras puses, viss, par ko mēs maksājam tagad, tajā brīdī, kad visiem ir zināmi spēles noteikumi, tur gan mēs varam ļoti stingri uzstāt uz to, ka pētniecības datiem ir jāatbilst šim tik atvērt, cik iespējams principam, un publikācijām arī ir jābūt tik atvērtām, cik mēs esam pieprasījuši. Mm-hmm. Labi, un tad pēdējais jautājums ir, esam runājuši gandrīz stundu, un šajā laikā tu un es esam pieminējuši virkni dažādas jēdzienas, sākot no atvērtā zinātne, tad man tā liekas, ka kāds vēl piesauca FAIR principus, bija open air, tad ir tu minēji vairākas reizes atvērtās zinātnes mākoņas. Te baigā kaudz ar lietām, ko cilvēkam, kuram varbūt nav priekšzināšana paturēt prātā. Vai tu varētu, ja tagad pēc šīs te sarunas kāds grib veltīt tam 10 minūtes un izlasīt, kas būtu tā lieta, ko noteikti vajadzētu izlasīt? Mums labs apkopojums latviešu valodā šobrīd ir COVID-19 pētījumu atvērtās zinātnes vadlīnijas, kuros šie galvenie principi ir iezīmēti it kā attiecībā specifiski uz COVID-19 saistītiem pētījumiem, bet vispār kopumā tie principi ir arī tādi paši. Tur ir uzskaitīti gan šie iepriekšminētie FAIR principi, gan tik atvērts, cik iespējams, gan arī noteikti šis, ka pētniecības datiem būtu obligāti jābūt pieejamiem un metadatiem arī obligāti pieejamiem, un jau uzskaitīts konkrētas infrastruktūras un rīki, kuras var izmantot savu pētniecības datu apstrādē. Tas būtu tāds viens. Tad Latvijā ir tāds nacionālais atvērtās piekļuves dienests Latvijas universitātē, kas ir open air projekta radīts un caur šo projektu tiek uzturēts. Un tur sevišķi, ja mēs zinām par atvērtajām publikācijām, par šiem jautājumiem var droši griezties pie viņiem arī, jūs neesat Latvijas universitātē. Jūs varat griezties pie viņiem un tur viņi droši vien laipni atbildēs uz interesējušiem jautājumiem. Un tad par šo varbūt drusciņu bailīgu akronīmu FAIR, ko mēs īstenībā šai sarunā īsti nepieminējām, neejot detaļās par visu filozofiju zem šī akronīmu, kopumā šis FAIR no tāda praktiskā viedokļa nozīmē to, ka ja ir pētījumu dati, kas ir adekvāti deponēti un atrakstīti ar metadatiem, tad tas ir pa lielam tas, ko šie FAIR principi mēģina sasniegt. Tā kā pētniecības dati iet pētniecības datu repozitorijos un tiek aprakstīti ar tiem metadatu laukiem, ko šis repozitorijs jums prasa. Okay. Īsumā tā. Tad man varbūt pirms mēs ejam uz, piedomu mītēlu, ka es pārķelts, vienkārši pirms mēs ejam uz vispārīgiem jautājumiem, ir viens tāda lieta, kas ir netieši saistīta ar atvērto zinātni, ko es ļoti gribētu aicināt pētnieks. Šis regulāri, tad arī ir mans sanāca runāt ar pētniekiem, vienmēr ir divi jautājumi, ko tas man prasīs laika ziņā, kurš par to maksās, kāpēc man tas ir jādara. Nu, šādi tie jautājumi diezgan bieži patīkās no nodars. Un šeit es gribētu teikt, ka tā kā nevajag obligāti sarežģīt visu šo situāciju. Ir diezgan daudz lietas, ko var darīt bez maksas un reāli digitalizācijas risinājumi un visādi interesanti rīki, kas ir šīs atvērtās zinātnes virzienā, bet neobligāti ir dārgi, formāli, laikietilpīgi vai kaut kādi citādi smagnēji. Un te es varu minēt to, ka, teiksim, pētnieki noteikti, un daudz lielākā daļa pētnieki to droši vien jau dara, izmanto Google Docs, publikāciju, preprintus, pirms publikācijas iegūst, izmantojot Sci-Hub vai OnTable vai kādu citu tamlīdzīgu risinājumu. Teiksim, ja vajadzīja kaut kāda elementāra datu apstrāde un statistika, nav obligāti vajadzīga ļoti dārga SPSS licence, var mierīgi dabūt Excel plugin un Excel regresijas modeļus veidot. Nu, ir tā kā ļoti daudz šīs praktiskās lietas, kuras nevajag vienkārši pareiz sarežģīt. Ir tiešām vienkārši risinājumi, kas varbūt nav ideāli, bet izdara 80% no tā paša, ko dara šis
formālais maksas dārgais it kā oficiālais sistēmas līmeņa risinājums. Okay, tava atbilde bija daudz labāka nekā mans jautājums. Man prieks par to. Nu jau laikam to var saukt par tradīciju pēc diviem podkastiem trešajā atgriežoties pie tā paša. Redzīgi, es visos podkastos beigās uzdot divus jautājumus visiem viesiem. Kas ir tās iemaņas, tavuprāt, kas nākotnes zinātniekiem obligāti būs vajadzīgas? Šī iepriekš minētā prasme strādāt ar datiem un datu alfabētisms nevar būt obligāti ļoti sarežģīta statistika un mācēt programmēt Pythonā un tam līdzīgi, bet visās zinātņu nozarēs ienāks un strauji, arvien straujāk ienāks šī digitalizācija un ir sevišķi pētniekiem, kas tam tradicionāli ir ļoti maz sanāca strādāt ar datiem, šīs prasmes būs būtisks pilnīgi visās zinātņu nozarēs. Arī humanitārijās zinātnēs. Un otrs tad jautājums, kuru mēs, pie kuru mēs atkal atgriežamies. Kas tavuprāt ir trīs Latvijas pētnieku iespējas, kuras mēs varētu nākotnē izmantot? Nu, pirmais kopā tādā sistēmas līmenī teikt, ka mums ir salīdzinoši priekšrocība ar to, ka mums zem šīs tēmas atvērtā zinātne ir relatīvi tukša lapa, no kuras mēs varam izstrādāt gudru politiku un gudru pasākumu kopu, kas ir lētāk un lietotājiem draudzīgāk nekā varbūt valsts, kuros ir tādā evolūcijas gaitā tapuši dažādas iniciatīvas, tad tas būtu viens. Tad otrs ir, mums ir lieliskas iespējas piekļūt dažādām Eiropas līmeņa digitālām infrastruktūrām, iesaistīties dažādos Eiropas līmeņa projektos. Ir arī iespēja uzlikt daudziem risinājumiem, kas Eiropas vai pasaules līmenī ir tapuši, ir sevišķi attīstoties Eiropas atvērtās zinātnes mākonim, izmantot visu šo kopējo infrastruktūru, neredot to pa jaunu un neiegulot tajā milzīgas resursu nacionālu līmenī. Tas ir vēl tāds viens milu priekšrocība. Un, protams, geogrāfiskais tuvums ziemeļvalstīm, kas mūsos, kas ir tāds atvērties zinātnē priekšgājai valsts, un tas gan no tāda kultūras viedokļa, gan no kopējiem projektiem, gan no šis geogrāfiskais un sadarbības tīkla tuvums noteikti mums virs tajā virzienā. Un tad trešais un pēdējais ir mans tāds varbūt subjektīvāks personīgais novērojums ir tas, kad Latvijā pētnieki tiešām strādā smagi, un citās valstīs pētnieki strādā gudri, bet varbūt nav šī smagā un tik aktīva šī smagā darba kultūra, un man liekas, ka būtu cerība, ka ja pētnieki ilgtermiņā tiek atslogoti no administratīviem darbiem un var vairāk pievērsties pētniecībai un nodarbojas ar augstākās pievienotās vērtības pētniecību, un kustās augšā šajā pētniecības hierarhijā, ka mēs tomēr nepazaudējam to mūsu centību un smagā darba kultūru. Paldies! Tas arī laikam bija mans pēdējais jautājums. Atgādinot tiem visiem klausītājiem, es šodien runāju ar Aleksandru Mārtiņu Blūmu, augstākās izglītības zinātnes un inovāciju departamenta nozars ekspertu izglītības un zinātnes ministrijā. Aleksandru, ja kāds no klausītājiem pēc šīs sarunas jūtās iedvesmots, ka viņam gribētos ar tevi sazināties, kā es vieglāk to ir izdarīt? Var man rakstīt e-pastu uz aleksandrs.blums@izm.gov.lv vai rakstīt Twitterā @aleksandrblums. Paldies, un es ceru, ka mums izdosies atgriezties pie šīs sarunas vēl kādreiz. Paldies!